Sveiki! Mani sauc Ronalds Petersons, un šis ir Noble Wine blogs, kur es un citi vīnu cienītāji runā par vīnu un ap to. Šīs dienas tēma – pudeļu izmēri un dažādās formas. Tātad pirmā, varbūt ļoti netipiskā pudeles forma un arī izmērs nāk no Jura reģiona, kas ir tuvu pie Šveices, Francijas tāds maziņš reģions. Ja? Šīs pudeles izmērs ir 62 centilitri vai 620 mililitri, tā varētu teikt. Ja? Kāpēc tieši izvēlēts šāds īpatnējs pudeles izmērs šim konkrētajam reģionam, ir tāds, ka šo vīnu notur ilgu laiku, aptuveni 6 gadus, un iepildot viņus mucā. Un šo 6 gadu laikā, tātad no standarta pudeles, kas ir 75 centilitri, šis vīns iztavaiko. Ja? Tātad 6 gadu laikā iztavaiko tieši šajā reģionā 13 centilitri vīna. Ja? Tāpēc arī speciāli izgudrot šāda pudele šim reģionam un konkrētiem vīna stilam. Ja? Tad nākamā noteikti jau būs vairāk redzēta. Ja? Tātad šī ir vai nu Vācijas, vai nu Elzas tipa pudele, kas saucās pa Reinas vai Rin bottle, ja? Reinas pudele. Stāsts par šo pudeli, kāpēc viņa garana un smaila. Viduslaikos, kad vajadzēja pārvietot pudeles, šis vīns tika pārvietots tātad par Reinas upi, kura ir mierīga, bez nekādiem lieliem viļņiem, un pudelei nevajadzēja būt ļoti, teiksim, izturīgai. Ja? Tāpēc šāda forma tika klasiski izveidot. Tālāk stāstījuši tieši par pudeles izturīgumiem. Ja? Tātad transports pa upi. Nākamā mums ir šampaniešu pudele, kura pēc sava standarta ir apmēram tikpat smaga kā pats vīns. Nu, kāpēc tas tā ir domāts? Tātad biezāks stikls un lielāka izturība pret iekšējo spiedienu. Ja? Nākamā mums ir burgundijas stila pudele, ja? Tātad ar ļoti tādiem šauriem arī pleciem, kas vairāk vai mazāk ir, teiksim, domāta, lai viņi izstītos daudz draudzīgāka un, teiksim, elegantāka arī pēc izskata tieši. Ja? Nu ko, laikam visplašāk sastopamākais pudeles sastopamākā pudeles forma ir šī, tātad saucamā Bordeaux pudele, kurā ir ļoti izteikti šie pudeles pleci, kas ir perfekti tieši pārvietošanai pa jūru, tātad, kur ir lielāki viļņi, kur ir lielāka tātad šī iespēja pudelēm saplīst, un šie pleci dod lielāku izturību tātad pašai pudelē. Un tieši saskaroties pie iepriekšējām 4 pudelēm, tātad šīm, ja, viņu izmērs ir 0,75 cl, ja, vai 750 ml, kas kādreiz, kad pūta stiklu, ir plaušu lielums, plaušu kapacitāte, cik tad ar vienu pūtienu var stikla pūtējs izpūst lielu šo pudeli. Ja? Un tāpēc šāds standarts, teiksim, ir aizgājis arī mūsdienās. Nu, ko, un tad noteikti ir jāpiemina tātad dažādie pudeļu tilpumi, kas pēdējā laikā paliek ar vienu aktuālāk, gan restorānos, gan arī veikalos. Tātad ir noteikti mazās pudelītes, kas priekš, teiksim, pusdzērāju ģimenes, vīna dzērāju ģimenes ir ļoti izdevīga. Tad noteikti ir magnuma, jeb tātad dubultā 1,5 litrīgā tilpuma pudele, kas tieši atkal ir vai nu lielākām ģimenēm, vai nu 2 tiešām lieliem vīna mīļotājiem. Nu, un tad, protams, ir vēl dažādi lielumi, 6 litrīgas, 3 litrīgas un līdz pat 36 litrīgas, nu, protams, arī pat lielākas tātad vīna pudeles, ko pārsvarā izmanto vairāk mārketinga nolūkos un arī lielās ballītēs. Jā, tā kā šajā reizē tas arī tad būs viss. Spiežiet laiku, sekojiet mums Facebookā, YouTube'ā un nākiet uz mūsu veikaliņu uz Elizabetes ielu 23 priekā.